Jāla vakar, ja mēs runājam par tādu ļoti konkrētu plānu valdības, nu tad laikam jāsaka, ka īsti tāda patiesībā nemaz nav. Šeit šis skaitlis minus 13 miljoni, tas pieprasa rīcību. Tas nozīmē, ka mūsu budžetā ne tikai nav naudas jaunām lietām, piemēram, izdevumiem aizsardzībai, ko valdība noteikusi kā prioritāti, bet pat jāmeklē papildu līdzekļi, lai apmaksātu esošos izdevumus. Kādēļ tā sanācis un kādēļ situācija šobrīd ir tik neiepriecinoša? Sāksim ar ekonomiku kopumā. Tā šobrīd ir vājā stāvoklī, un tā nav tikai Latvijas problēma. Arī mūsu kaimiņos situācija nav diži labāka, kas nozīmē uzņēmējiem grūti iet eksporta tirgos. Bet arī Latvijā cilvēki pērk mazāk un attiecīgi nav izpildījušās ieplānotās nodokļu ieņēmumu prognozes. Slikti iet arī ar investīcijām. Pirmais un galvenais šeit – mums ir grūtības ar Eiropas Savienības fondu apguvi. Un lai cik pretrunīgi tas neliktos, par sliktu nāk arī zemā inflācija. Iedzīvotājiem, protams, prieka vēsts, bet valsts makam netik ļoti, jo arī šajā gadījumā neaug nodokļu ieņēmumi. Vēl viens faktors – algas. Ja augstās inflācijas apstākļos pagājušajā gadā bija vērojams tiešām ievērojams algu kāpums, šobrīd tas sabremzējies un tikai valsts sektora darbiniekiem šogad turpinājušas strauji augt algas. Taču tas tā nebūs uz ilgu laiku, un par sliktu budžetam nāk arī tā saucamās zāles pret inflāciju. Augstās procentu likmes, ko noteikusi Eiropas centrālā banka. Turklāt, runājot par aizņemšanos, Latvija nu jau straujiem soļiem uzņēmusi tempu pretī tādam budžeta deficītam, par ko sāks iebilst Brisele. Daudz variantu tas neatstāja valdībai. Būs jālemj par vienu no diviem variantiem. Vai nu jāsamazina izdevumi, vai jāpalielina nodokļi. Kā norāda valdības pārstāvi, tēriņu mazināšanas plāns šobrīd jau esot ieslēgts. Pirmā lieta, ar ko sāks samazināšanu, dažādos pakalpojumos un kancelējas precēs. Šodien vaicāju premjerministru Evikai Siliņai, vai tiešām izdevumu mazināšana izdosies kompensēt ar šo te izdosies ietaupīt ar izdevumu mazināšanu uz pildspalvām. Tur nebūs pāris tūkstoši. Tas apjoms, ko mēs vēlamies iegūt, ir diezgan liels, tie pār 10 miljoni. Un ir starptautiska prakse, kādā veidā šos izdevumus pārskata, un tie ir 11% no kopējā šāda pieejamā finansējuma apjoma. Tā kā tās ir nopietnas summas, par kurām mēs runājam. Jā, nu jautājumā par izdevumu samazināšanu ir sākts ceļš, bet par nodokļiem pagaidām pilnīgi nekādas skaidrības. Divas alternatīvas – nodokļu palielinājums un izmaksu samazinājums. Tā kā es nevaru pilnībā uz to jums šobrīd atbildēt, bet ārpus tā, ka mēs skatāmies šo te banku virspeņas nodokli, ja tas bija jūsu jautājums, tad pagaidām citi nodokļi īpaši netiek skatīti kā pieauguši. Finanšu ministram tieši rīt par nodokļu jautājumu arī plānota preses konference, un cerams, ka tad beidzot uzzināsim kaut ko plašāk, kas tad īsti no nākamā gada plānots.